es esmu Sigulda, un es tev parādīšu, cik vienkārši ir iegūt dāvanu karti 255 eiro vērtībā no Sigulda Adventures. Tātad šodien trīs čaļi karāsies uz stieņa, parādīs savu spēku, kurš no viņiem ir spēcīgāks, un tas, kurš laidīsies vaļā, tas brīvai citus. Būtībā, tu neesi šī gada uzvarētājs? Jā, es esmu uzvarētājs Atis. Gunārs! Mani sauc Lauris, un es esmu ieradies uzvarē! Tas, ko viņi darīs, ir reāli bīstami. Ar gumiju mēs lecam no 92. Gada, bet šādu akciju veicam pirmo reizi. Un kā Džeka palaiž vaļā rokas? 43 metru kritiens. Es domāju, ka viss būs ok, bet 99%. Nu ko, sākam sacensību? Kristi! Ar rokas pildzīti! Turaties! Jūs domājat, kurš augstāk? Dāvanu karti Nauris varēs pārbraukt pāri Gaujas senlējai ar vagoni, lēkt ar gumiju, lidot ar zērgli, iepazīt Siguldu sakas ar elektrisko velosipēdu, lidot aerodījumu vai airēt pa Gauju ar laivām vai stupiem. Un ar ovācijām sagaidam mūsu uzvarētāju Krampis Nauris! Aiziet! Nu kā tu jūties? Ļoti labi, pacelās, liels gandarījums, ir ļoti labs laiks un ir uzvara un tā tālāk, ir forši. Lai jums veicās, jā. Paldies! Paldies!